Šodienas mazā tēma ir par slidošanu. Kāpēc daudziem rodas šīs sāpes slidošanas laikā Potīšu rajonā un pēdās? Ja? Tieši tā, pēdās. Tāpēc, ka ir šī nepareiza slidošanas tehnika, tad nepareizs slodzes sadalījums ķermenim. Iesācējiem, vai tie ir, kuri slidojuši, ja, bieži ir šī ķermeņa pozīcija, kas lido šādi te vai ar taisnām kājām, bet ķermenis tā kā nedaudz sagāsts ir uz aizmuguri. Ja? Un tad ir šīs slodzes sadalījums uz pēdām, nevis uz attiecīgi pareizām muskuļu grupām. Pareizi būtu, ka mēs tādā kā krēslā esam iesēdušies, ja? Un tad šādā pozīcijā mēs ejam pareizi slidojam. Tad mums ir visa slodze šeit uz kājām, dibens un jostas daļa mūs tur. Tad nebūs šī slodze uz pēdu rajonu, ja, un nebūs šīs sāpes slidošanas un pēc slidošanas.